tie lielie termiņi, jebkurā līmenī prezidentiem, kancleriem vai premjeriem, ja, nu, tomēr viņi, kas saka, ir bīstami, ja, ir bīstami sabiedrībā. Krišjāņa Kariņa iepriekšējā 13. Saimā izveidotā valdība bija pirmā pēc neatkarības atjaunošanas, kas nostrādāja visu termiņu. Tas gan nenozīmē, ka visdažādāko iemeslu dēļ nemainījās tās ministri. Lielais jautājums – kurš ir bijis visu laiku labākais valdības ministrs? Nu, varbūt pa premjerministriem, jā, tāpēc, ka nu, izmaiņas valstī tomēr ārkarīgs no viņa un katru atsevišķu ministru man būtu grūti, ka sāk vērtēt, nu, bet tomēr, nu, tomēr, jā. Nu, es domāju, ir vairs runāt par diviem premjerministriem, kuru laikā ir ļoti liels izmaiņas bijušas mūsu valstī. Nu, pirmais, protams, Ivars Gudmans, jā, pirmais premjerministrs, un tur ne tikai izmaiņas, tur gāja vispār valsts celtniecība, tā ir viņu laikos, jā. Jaunie institūti veidojās, jaunas attiecības veidojās, saimnieciskas attiecības un tā tālāk un tā tālāk. Tāpēc es domāju, ka viņš ir tas cilvēks un tā personība, kuru jāizdala varbūt no visiem pārējiem. Tāpēc, ka bija paveikts milzīgs darbs pēc būtības, nu, pa jaunām piedzīm mūsu valsts. Jā, nu, es jau saku, ne visi ir ideāli. Nobody is perfect. Cita lieta, ja, ka pēc laika, zināma laika, ja, parādījās arī citi jautājumi, ja, parādījās citi izaicinājumi, vajadzēja augt tālāk. Ja. Un tad laiks aizgāja tā, toreiz, kā mums ekonomiskā darbība, ja, pamazām sāka pāriet, nu, biznesa rokās un nevisai tirās rokās, teiksim tā, ja. Mūsu valsts oligarhi, teiksim, parādījās, ja, nu, vairāk droši vien no Krievijas atvesinās. Es, starp citu, gribēju ilgi atrast, vai kā vārds oligārs ir tulkojums uz angļu valodu. Es secināju, ka tāda vārda angļu valoda nav. Nākošais premjers, kur bija liels pārmaiņas, es domāju, tās bija Einars Reps. Jā, viņš, kā tur viņam gāja, negāja, bet nu, viņam tomēr izdevās to oligarhisko ekonomiku tomēr salauzt. Jā. Tas bija liels pārmaiņas, grūti, sapīgi. Nu, priekš viņa arī nebez sekām, jā, nu, teiksim, nu, kad nevarēja, nu, ne kriminālu lietu, ne kaut ko izdarīt, nu, ko tad dara sabiedrība? Nu, paliek politika vienīgais variants, pataisīt cilvēku pa ideologu, jā, kas arī sekmīgi bija izdarīts, jā, pēc tam tas vēl arī turpinājās. Tuvu tam kaut kas bija Zatleru, kurš arī pāsu rīkojās un tā tālāk. Ja mēs tagad padomājam, jā, pa premjēriem, jā, kuri ir turējoši, nu, visilgāk ir bijuši pie stūras, ja, tad tieši tiem premjeriem, ja, mēs, kas saka, mēs pa viņa lietām pat atcerēties nevaram, ko viņi dara. Līdz ar to, jo klusāk, jo mierīgāk tu sēdi, ja, jo vairāk tu nedari, ja, jo, kas saka, tev ir cerība ilgāk nosēdēt savā vietā, ja. Nu, no vienas puses dabiski, no otras puses kaut kā nožēlojumi mazliet ir, bet nu, tā mums šodien sistēma.